Cyclops, a 30-foot-long killing machine, is on the hunt. Rudolph's speed wins the day. But it's not over. Turpin Kanādu uzbrukt, Masaļskis vienai. Čeks, vārt priekšā, bīstami, Masaļskis vēl vienreiz, otreiz. Abos guļas rips ceļā, vēl viens mēties ripā, priekšā Štraits, Masaļskis, vēlreiz Masaļskis. Tas preso Malku Rambuls, Štraits, medijans, Masaļskis. Turpinā, Fiālā, vēl viena piespēle tuvāk vārtiem, Reto Zūrī, piespēle diagonālu, Masaļskis. Medijans, Rikošēts un bīstami, Derosie, viens pret vienu, pret Edgaru Masaļskis, Derosie, Masaļskis. But it's not over. In this land of giant killers, there's always a bigger beast. Enter Spinosaurus. Not over.